Aija, kuras vārds ir mainīts par diagnozi HIV, uzzināja pirms 10 gadiem. Toreiz viņai bija 20 gadi. Es par savu statusu vispār uzzināju donoru centrā. Es biju pastāvīgais donors. Man lielākā kļūda bija uzticēties mīļotiem cilvēkam. Tas bija cilvēks, ar ko es dzīvoju 2 gadus kopā jau. Viņš bija no tiem cilvēkiem, kas uzskatīja, ka šī infekcija neeksistē, ka tas ir mārketinga triks. Viņas toreizējais draugs tā arī neārstējās un pirms 6 gadiem aizgāja mūžībā. Bet pati Aija turpina dzīvot un ir laimīga. Es joprojām esmu dzīvoju. Man ir bērniņš, vesels bērniņš, jo ar zālēm tagad nav nekādas problēmas. Pašai dzemdēt. Veselu bērniņu. Slimības sākotnējā stadijā cilvēks nekādas sūdzības nemana. Tā tas var ilgt līdz pat 8 gadiem, kad strauji krītās imūnsistēma. Tā būtībā tiek iznīcināta. HIV infekcijas pēdējā stadija ir AIDS. Lai tiktu glābta cilvēka dzīvība un viņš neinficētu citus, visa mūža garumā ir jālieto zāles. Cilvēks, kas saņem terapiju, viņš nevar inficēt citus. Un tā ir šī profilaksas, kuru mēs tomēr ejam. Tāpēc ir arī ļoti svarīgi, mēs arī aicinam cilvēkus pārbaudīties, uzzināt savu diagnozi, sākt saņemt zāles, kas ir bez maksas pieejamas. Statistikas dati liecina, ka lielākā daļa infekciju iegūst seksuālā kontakta ceļā. Ik gadu par HIV diagnozi uzzina ap 200 cilvēku. Noskaidrot diagnozi var bez maksas un anonīmi, veicot arī ekspres testus HIV profilakses punktos. Veicam ekspres testus uz HIV, CB, hepatītiem un sifilisu. Un gadā mēs veicam apmēram vairāk kā 3000 šādus testus. Uzzinot pie mums, ka testi ir pozitīvi, mēs varam nodrošināt to, ka cilvēks 3 dienu laikā tiek pie infektologa. Lai mazinātu HIV izplatību, biedrība ik gadu izdala prezervatīvus un nodrošina izlietoto šļirču apmaiņu. Pērn izsniegtas 900 tūkstoši šļirču, bet savāktas 600 tūkstoši izlietoto. Mediķi norāda, ka slimība, ja tā tiek veiksmīgi vadīta, neietekmē dzīves kvalitāti un nerada riskus inficēt citus. Iveta komisāra Gorodņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.